Latvijas kino muzeja darbinieki nejauši uzdūrās sludinājumam par fotogrāfiju, kur bija teikts, ka pārdod kino režisoru Viļa Lapinieka kabineta mēbeles. Nauda, kas tika prasīta, bija paprāva, bet ar Lapinieku tuvāko radu palīdzību mēbeles tomēr izdevās iegūt pat bez maksas. Jā, un visiem bija mēķis ar unikālo laikmeta liecību papildināt muzeja krājumu. Vairāk stāst mūsu kolēģi Ilze Strenga. Saudzīgi ietītas 30. Gados tapušās kinorežisora Viļa Lapinieka kabineta mēbeles jau pēc restaurācijas būs apskatāmas Smilģi mājā. Te atrodas kino muzeja krājuma glabātuve. Mēbeļu restaurators, Rīgas celtniecības koledžas audzēknis un pasniedzēju Uģi Baļu atrada Latvijas kultūras akadēmijas profesors Jānis Siliņš. Tas ir izgatavots 30. Gados, iespējams pēc pasūtījuma. Krāsojums ir tāds, teiksim, krēmīgs un arī zem krāsas slāņa atradām uzrakstu krēms, kas bija vienkāršo zīmulu uzrakstīts, tātad krāsotājs, kas bija krāsojis mēbeles, bija viņam, teiksim, dots uzdevums krāsot krēmu krāsā. Jaunajiem restauratoriem izcilu personību lietu restaurēšana ir arī iespēja iepazīt kultūras vēsturi. Šoreiz stāst par Lapinieku slaveno filmu Zvejnieka dēls. Te ir arī Zvejnieka dēla scenārijs ar Lapinieku. Pašu roku papildinātiem tekstiem. Ja tas īstenībā, manuprāt, būtu jāliek uz šitā galda, ja, lai var redzēt, tas nosacīt, ka varētu būt, ka pie šī galda viņš tur ir strādājis. Mēs varam iztēloties, ka viņš sēdē pie šī galda un uz mašīnītes drukāja šo scenāriju. Un tas, kas ir interesanti, ka, piemēram, viņš iztēlojās Oskaru kā tā brīža tādu lāčplēsi. Ja, ka tas ir tāds latviešu mūsdienu lāčplēsi, 30. Gadu lāčplēsi, ar ko viņš būtībā turpināja visu jau to latviešu kino ceļu, kāds tas bija sācies no 1920. Gada pirmās aktieru filmas. Kinomuzeja krājumā ir bagāts Lapinieka mantojums. To vēlējās režisoru tuvinieki. Pirms laika iegūts arī unikāls 50 minūšu filmas fragments. Pretī brīvībai. Tikām pie Lapinieka 49. Gada filmas fragmenta no Kanādas arhīviem, kas ir pēc Mārtiņa Zīverta, kāds, kura nav. Kas tika filmēta Vācijā, jau bēgļu gaitās. Sacinos! Latvijas radošo cilvēku personīgās lietas neieguļ slēgtās telpās. Tās pēta Latvijas kultūras akadēmijas studenti, un tās var aplūkot arī ik viens muzeja apmeklētājs. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.